Lūdzu, Mari. Paldies, labdien visiem. Šodien tajā dienā, kad jau ir faktiski piemērojama vispārīgā datu aizsardzības regula. Paldies, Irēnai. Tātad man laika nav daudz, un es varbūt pastāstīšu tos novērojumus, ja kādu, ar kādiem es sastopos un esmu sastapies līdz šim, jau konsultējot iestādes un uzņēmumus un atbilstības novērtējumus veicot tai skaitā. Nu, es domāju, tas, ar ko es sākšu, es pateikšu tādu vienu lietu, kad laikam ar šo datumu viss tikai sākās, ja nevis beidzās, iespējams, par to jūs jau runājāt, es vienkārši nebija klāt. Īstenībā kādas mums ir problēmas pašreiz no valsts puses gatavība. Nu, ir tāda atziņa, ka fizisko personu datu aizsardzības likums šodien joprojām ir spēkā. Tad, kas varbūt attiecībā pret Eiropas Savienību no valsts puses skaitās faktiski neizpildīts uzdevums, jo mums ir paralēlais regulējums, kas radīs tagad domstarpības, pieņemsim kaut vai tādas, ja? No regulas viedokļa pārzinim, kuram personas datu speciālists ir obligāts, ir jāpaziņo speciālists datu valsts inspekcijai. Regulā ir 37. Pantā vienkārši paziņo, tad es paņemu iesniegumu, uzrakstu, ka mans speciālists ir tāds un tāds, un e-pasts viņam ir tāds un tāds. Tad vēl joprojām ir spēkā fizisko personu datu aizsardzības likums, kur ir ministra kabineta noteikumi, ka speciālistu paziņo pēc īpašas formas, tātad reģistrē. Nu, tātad pirmais jau jautājums tīri praktisks, ko man kā uzņēmumam tagad darīt, pildīt šo formu vai mēģināt paziņot vienkāršāk kārtībā. Un te, protams, kamēr šis pārējais periods tāds eksistē, būtu labi, ja datu valsts inspekcija arī savu nostāju jau sniegtu kaut kādā mājaslapā, kā šajā gadījumā būtu jārīkojas. Tātad mums nav arī šī personas datu apstrādes likuma. Es tā kā cerēju, ka vakar otrā lasījumā viņš būs, bet tomēr redzu, ka viņš nav nemaz bijis iekļauts darba kārtībā, jo ir daudz diskusijas par likuma jau tātad normām. Tā skaitā personas datu aizsardzības speciāls statusu, droši vien, ka nav vēl izlemts līdz galam, ja kāda būs tā sistēma. Vai speciālists tiks tomēr eksaminēts vai netiks. Pagaidām izskatās, ka jautājums vēl tiks lemts. Un iespējams arī būs jautājumi par datu valsts inspekcijas tiesību apjomu, ja, ko daudzi tad uztraucās, ka faktiski ir kratīšanas tiesības, kuras ar tiesnešu atļauju var tikt izdotas šai inspekcijai. Un pašreiz, pieņemsim, nav skaidrs, kādā procesā vispār šāda atļauja varētu tikt izsniegta, pārsūdzēta un kāda ir pārziņa līdzdalība šāda lēmuma, teiksim, pārskatīšanā. Mums nav arī otrs likums, kurš ir vēl tālāk atpakaļ, tas ir tiesība aizsardzības nolūkos apstrādājumo personas datu likums, kurš ir iesniegts Saeimā, bet nav arī vēl pieņemts pat pirmajā lasījumā, kaut arī šim likumam arī bija jābūt šodien jau spēkā. Jautājums, vai tas ir tik slikti? Nu, protams, labi, tas laikam nav, kā jau es ieskicēju dažas lietas, rodas faktiskas neskaidrības tādas tīri par to, kā rīkoties. Bet mēs neesam vienīgā valsts, droši vien, kura nav pieņēmusi šo likumu, tātad, nu, ja tas būs kaut kādas pāris nedēļas, tad varbūt nekas, bet, nu, principā vajadzētu droši vien domāt, kā no tā tikt ārā. Ministru kabinets martā virzot personas datu apstrādes likumu uz Saeimu pieņēma protokolā ierakstītu lēmumu katrai nozares ministrijai līdz 1. decembrim izvērtēt nozaru normatīvo aktu atbilstību regulai. Nu, es uzskatu, ka, protams, tam bija jāsākās, manuprāt, 16. Gadā šādam darbam, nu, ja viņš tomēr tāds uzdevums ir dots. Acīm redzot, ka es pieļauju, ka ministrijā, nu, speciāli cilvēki neveidos milzīgas analīzes grupas, kas tagad lasīs katrus noteikumus cauri. Un
pieņemsim, sagatavos milzīgu atzinumu, kādi likumi ir jāgroza. Ja tas tā ir, tad es būtu tikai priecīgs, ja? Bet man tāds aizdoms, ka tas tā varētu nenotikt. Tāpēc, ja šeit ir, teiksim, klāt vai vispār kaut kādas arī ministrija padotības iestādes, viņas jau vislabāk zina, kādi normatīvi akti regulē šīs iestādes darbību un kur varētu būt problēma ar personas datiem. Un parasti šīs problēmas pašreiz, kas identificējas, ir tādas, ka atsevišķiem valsts reģistriem, kas pastāv, nav skaidri normatīva akta noteiktā mērķa. Vispār nav normatīva akta par šo reģistru, arī tādas situācijas ir. Tātad pastāv valsts reģistrs, kurā ir dati, bet viņam pretī nav ministra kabineta noteikuma vai likumā, kurā būtu skaidri ierakstīts, kas vispār šajā reģistrā ir atrodams, uz kādiem tiesiskiem pamatiem un cik ilgi šie dati tur glabāsies. Tātad faktiski ir jāskatās uz katru šo reģistru pirmām kārtām, arī valsts līmenī, vai ir atbilstoši normatīvi akti, ko mēs tad varam jau ar konkrētu ministra kabinetu uzdevumu pamatot, kāpēc mēs grozam vai iesniedzam šādu projektu, jo tāds uzdevums faktiski valdībā pastāv. Ja, tas ir tāds komentārs. Par šo regulas ieviešanas juridisko pusi, ja, tā tad, kādi ir tie, nu, protams, šādā te termiņa, tad īsā tādā laikā te nevarēs diskutēt šausmīgi daudz par regulas prasībām, bet tas ir tas novērojums, kas praksē ir iegūts, ka faktiski piekrišana tiek ļoti daudz izmantota tur, kur patiesībā tā nav piekrišana, bet būtu jāveic būtībā tikai datu subjektu informēšana. Iespējams, jūs visi kādreiz esat redzējuši, kā teikt, atverot kaut kādu internetu pieteikumu formu, visi lauki ir jāizpilda un beigās ir rakstīts, mēs piekrītam šo datu apstrādēji. Nu, izrādās, ka pat ir ministra kabineta noteikumos pat daudz, kur ir ierakstīts, ar šo jūs piekrītat. Atveram darba līgumu, tur rakstīts, jūs piekrītat šai līguma apstrādes mērķiem datu apstrādē. Faktiski piekrišana datu apstrādēji, tīri tikai datu apstrādēji, ir ļoti retās situācijās. Tas nozīmē, ka ir jāpārskata visas šīs formas, vai patiesības sakot, tur īstenībā ir piekrišana, ja drīzāk tur ir kaut kāds cits tiesiskais pamats. Un tas ir ļoti izteikti, ja, ka visur tās piekrišanas, kuras faktiski nemaz nav piekrišanas. Darbinieki pamatā nav brīdināti par viņa uzraudzības aspektiem darba vietā. Tātad ļoti daudz, kur pastāv elektroniskās piekļuves sistēmas, pamatā viņas pastāv drošības nolūkos, bet daudz, kur tomēr tiek izmantots arī darba laika uzskaitēji, un kas ir dīvainākais, kad, teiksim, vairākās firmās, kuras bija, darbinieks nav informēts par to, ka izejot un nopīkstinot, teiksim, šo karti īstenībā pēc tā rēķina viņa darba stundas. Un to viņš uzzina tad, kad tas algas samazinājums jau ir būtisks, ja? Ja tur ir kaut kādas nelielas stundas atvilktas, nu, viņš tur tā nepamana īpaši, bet principā viņš nav informēts par šo. Viņš nav bieži vien informēts arī par datora lietošanas uzraudzībām. Tātad faktiski, ja mēs skatāmies arī Eiropas cilvēktiesību tiesas nostāju, tad darbinieks ir jāinformē par visām IT uzraudzībām, kuras attiecībā pret viņu notiek ar to brīdi, kad viņš piesēžās pie datora. Tad kas tiek mērīts, tur kaut kāds interneta plūsmas, e-pasti tiek caurskatīti uz kaut kādiem atslēgvārdiem vai vispār, ja piekļuve notiek, nenotiek, un kādi citi ir šie uzraudzības aspekti, par ko, teiksim, ja cilvēks atnāk ar savu personīgo datoru strādāt uz darba vietu, vai viņam ir kaut kāda uzraudzība, tad viņš par to ir jāinformē, un tad, protams, jautājums ir pa formu. To var ielikt darba kārtības noteikumos, par to var sagatavot cita veida informāciju, intranetā ielikt. Nu, manuprāt, darba līgumā nebūtu labākais variants, jo tad darba līgums tomēr nav fleksibls dokuments, lai, pieņemsim, ja uzraudzības apjoms izmainās, tad būtu jāgroz līgums, un to, nu, gan es tā kā neieteiktu. Tātad faktiski kaut kāds fleksibls dokuments vai informācija tieši, kas tiek sniegta
un būtiski piebilde. Viņš tam nevis piekrīt atkal jau, ja? Bet viņš vienkārši tiek informēts, ka tas notiek. Tātad šeit personas datu apstrādes tiesiskais pamats ir pārziņa leģitīmā interese, teiksim, konkrēti aizsargāt informācijas sistēmas vai pret apdraudējumiem un citām lietām. Anketas pieteikuma formas internetā, tur ir tīrākā datu subjekta piekrišana parasti, ja tas ir reģistrēties kā lietotājiem kaut kādā portālā. Tur cits tiesiskais pamats kā piekrišana nevarētu būt. Protams, tur var būt papildus kaut kādi gadījumi, bet nu, primāri. Ja. Un līdz ar to daudz, kur šādās formās netiek cilvēks informēts par datu apstrādes mērķi, viņš nav par to informēts, un tātad tas nozīmē, ka tā piekrišana nav šobrīd, šodien vairs juridiski derīga, jo ir interpretācija sekojoša. Ja pirms tam sniedzot piekrišanu, persona nav bijusi informēta par pārzini un apstrādes mērķi, tātad šie divi obligātie divi lauki, kuriem ir jābūt, tad piekrišana kā tāda, nu, principā, nu, tā sakot, viņa nebija derīga arī vakar. Bet, nu, tā, teiksim, tā ir zināms tāds restarta punkts, ja, par ko mēs varam runāt, ka šodien viņa nav derīga, jo nav bijusi pietiekama informācija. Tātad piekrišana jāprasa atkārtoti, vai šie dati ir jālikvidē un viņus nevar vairs apstrādāt. Nu, trešais jautājums, par ko būtu jāizvērtē atkal, vai tā vispār bija piekrišana. Ja tā nebija piekrišana un cits tiesiskais pamats, tad mēs par to varētu nesatraukties. Tiesības izdzēst vietnes, no vietnes savu lietotāju profilu. Praktiski retos gadījumos var atrast šādu iespēju. Nu, ja mēs, protams, nerunājam tur par Facebook un tādām lietām, vienkārši vairāk par Latvijas internetu vietnēm. Cilvēks piereģistrējas, pieņems internetu veikalā, vai viņam ir iespēja vispār tikt no šīs reģistrācijas ārā. Jo ar to brīdi, kad viņš piereģistrējas, viņš, teiksim, kaut ko nopērk un vairāk 2-3 gadu vispār neatgriežas, pieņemsim, šajā vietnē. Un principā te arī ir vēl tāda lieta, ka līdz ar to krājās neprecīzi dati, jo vai tas cilvēks vēlreiz atgriežas, tad mums būtu jāpieņem kaut kāds termiņš, kurā mēs saprātīgi uzskatām, ka cilvēks vēl atgriezīsies. Ja viņš, pieņemsim, neatgriežas 4, 5, 6 gadi un mēs uzturam šo lietotāju profilu, principā tā ir iespējams jau neprecīzu datu apstrāde, tad princips pa precīziem datiem, jo nu, tur ir divi it kā varianti. Teiksim. Nu, viņš to piekrišanu it kā nav atsaucis, bet no otras puses jāpadomā, ko darīt ar šiem tā saucamiem mirušajiem kontiem. Ne tikai tiešā nozīmē persona ir mirusi, bet konts ir miris, jo cilvēks viņu vairs nekad netaisās lietot, un vajadzētu kaut kā pašatīrīties, pieņemsim, lietošanas noteikumos, noteikt kaut kādu termiņu, ja cilvēks aktīvi neizmanto kontu, nu, tie var būt divi gadi, vai cik mēs izlemjam, tad mēs viņu vienkārši dzēšam paši ārā. Un otrs variants ir dot viņam iespēju arī izdzēsties pašam. Kā to izdarīt? Principā tam ir jābūt, tam būtu jānotiek caur lietotāju vidi, jo, ja pieņemsimies lietotāju vidē šādu iespēju neredzu, ne kā konkrētu komandu, ne kā konkrētu sūtījumu ziņojumu darbiniekiem, tad pieņemsim, tas būs problemātiski, jo pretējā gadījumā man ir jāsūta kaut kur kaut kāds e-pasts. Bet kā lietotājs, es teiksim, es reģistrējies tur Vinnijas Pūks, ja, un kā tagad uzņēmums uzdrošināsies dzēst man pieteikto kontu ārpus lietotāja vides, viņš man nevar it kā sasaistīt. Nu, tātad te ir jāizdomā, kā būs šis process vispār. Datu glabāšanas termiņi un dzēšanas termiņi principā pārsvarā no pieredzes, cik ir redzēts, definēti tiek tikai dokumentiem, kas ir papīra dokumenti. Tātad runa iet par lietu nomenklatūru. Tāda pārsvarā visiem ir. Dokumenti tiek kaut kādā veidā iznīcināti, bet paši dati par tiem termiņi nav. Nu, ir, teiksim, valsts arhīvu viedoklis arī, ka lielā mērā dati arī ir kaut kādi dokumenti, un ka uz viņiem var arī attiecināt lietu nomenklatūras principus, bet ne visur vienkārši praktiski uzņēmumā iestādē noteikti, teiksim, datu glabāšanas termiņi kaut kādiem procesiem. To procesu, protams, ir diezgan daudz,
pieņemsim, cik ilgi mēs glabāsim faktu, ka cilvēks ir pieslēdzies informācijas sistēmai, teiksim, žurnāla datus, ja, pieņemsim, pieslēdzies un kaut ko darīs ar sistēmu, ja, teiksim, datiem. Ko, cik ilgi mēs to glabāsim, ja, arī tāds jautājums. Nu, lai cik tas dīvaini nebūtu, varbūt man tā vienkārši sagadījies, bet daudzos uzņēmumos, kuras bijis, es, protams, uzdodu jautājumu, kā jūs iznīcināt dokumentus. Ne visi atzīstās, bet liela daļa ir atzinuši, ka viņus principā dedzina mājās. Nu, teiksim, tas varbūt nav nemaz tik slikti, ja šo dokumentu nav daudz, bet nu, tur ir kaut kāds risks, teiksim, nu, tātad tas tiek atdots kaut kādam noteikti darbiniekam, no, ne jau valdes loceklim vienmēr ir tas kamīns mājās, ja, teiksim. Tiek atdots tie dokumenti un nu, kāds viņus kaut kur ved un kā viņus tur dedzina, nu, tas nevienam vairs skaidrs nav, bet principā man pat viena tad medicīnas iestāde to teica, ka tā darot. Ja. Noteiksim, kādas jautājumi, no, jo regula ir juridiskās prasības vairāk it kā, bet īstenībā nē. Jo ir 32. Pants regulā par tātad informācijas sistēmu drošību, ja tā var teikt, un viens no jautājumiem ir, kā šī drošība tiek sasniegta. Tātad ir vairāki kritēriji, kas ir jāsasniedz, tātad pieejamība, integritāte, konfidencialitāte, noturība. Nu, man tie nav izsmeļoši visi jautājumi, vienkārši tie ir daži no jautājumiem, kurus es uzdodu organizācijām, tad, lai saprastu, vai, jo ļoti tad, daudzi uzskata, ka regula ir vienkārši aprakstīt to, kas notiek, teiksim, man mājaslapā nav privātuma politika, visiem tagad ir uzrakstiet, kam tur jābūt. Ja? Vai mums tās piekrišanas nav sakārtotas, kam tur jābūt, lai tā būtu piekrišana un ar to viss beidzas, bet regula nav tikai šīs juridiskās prasības. Faktiski privātuma politika, es viņu salīdzinu kā tādu lietošanas instrukciju precei, kura jau ir izgatavota. Jūs nopērkat, pieņemsim veikalā kafijas automātu, jūs atverat lietošanas instrukciju un izlasat, kā viņa strādā. Respektīvi privātuma politika ir tā pati lietošanas instrukcija, kas apraksta datu procesus, kuri paši pa sevi jau ir uzstādīti un darbojas. Teiksim, nevar pierakstīt privātuma politiku kaut kam klāt, ja, teiksim, tas būtu, kas kafijas automātam iepakojumā pielika klāt, teiksim, kaut kādu, nu, vienkārši, šī ir elektroierīce, darbojas uz 220 voltiem, tālāk darbojoties paši, ja. Tas būtu tas, kas būtu pierakstīt privātumu politiku, neizvērtējot pašus procesus. Tātad pieņemsim uz visiem šiem jautājumiem, man ļoti daudz atbildes ir vienkārši nav. Jā, tātad vai jums ir vispār kādi iekšējie dokumenti par informācijas sistēmu drošību, drošības politika, risku analīze, lietotāju pienākumi? Nav. Vai kādreiz ir veikts kāds risku novērtējums vai tam līdzīgi? Nav. Vai ir atbildīgās personas pa sistēmām? Nav. Valsts sektorā šīs atbildes ir nedaudz labākas, jo tur ir speciāli ministra kabineta noteikumi, un vairāk vai mazāk daudzi viņus kaut kā tomēr ir ieviesuši. Nu, privātā sektorā šīs atbildes ir daudz sliktākas. Vai jūs veicat rezerves kopijas, kur glabājas, vai ir kaut kāda pieeja, tiek aizsargāts, arī nu, bieži vien atbildi ir nav. Tātad ļoti izteikti privātā sektorā ir šāda situācija attiecībā uz dokumentāciju, un tad daudz, un pamat iezīme vēl viena, ja? Pamat iezīme, IT procesi ir noregulēti ar iekšējiem aktiem lietotāja līmenī, respektīvi ir lietotājiem izvirzīts iekšējais dokuments, kā jālieto paroles, nevar atstāt tur uz galda uz līmlapiņām un tam līdzīgi lietotāja līmenī prasības, bet pat sistēma nav izvērtēta. Teiksim, tas nozīmē to, ka varbūt tas nabaga cilvēks nekad neizpauž paroli un viņu lieto kā vajag, bet īstenībā pa sētas durvīm kāds šos datus skatās bez nekādas paroles, jo pavisam nesen vēl viens arī valstiskas institūcijas
tagad jau ir aiztaisīts. Ja, mājaslapā varēja internetu adreses laukā samainīt datumu un izsaukt datus, kurus lapa nerāda, pieņemsim. Nu, kaut vai tāds. Un droši vien, ka tās iestādes darbinieks lieto paroli, nekur viņi nav pierakstījis, bet es no jebkura web pieslēguma skatos tos datus, kurus man sistēma normāli nerāda, bet vispār var redzēt. Nu, citiem vārdiem sakot, tātad lietotāja līmeni aprakstīt nepietiek. It īpaši būtu jāuzmanās no tādiem iekšējiem normatīviem aktiem, kuros ir rakstīts, ka informāciju iekšēji klasificē trīs līmeņos – slepeni, sevišķi slepeni un konfidenciāli, jo tas ir no 10 gadu veca kādreiz bija spēkā tāda informācijas drošības noteikumi. Un ir skaidrs, ka neviens reāli nav klasificējis. Ir tikai ierakstīts, ka klasificē pēc šādām pakāpēm. Nekad parasti pie šī dokumenta nevar atrast klāt, pieņemsim, nu, grāmatvedība, tad ir kāda jūsu gadījumā? Sevišķi slepeni, slepeni vai konfidenciāli? Cita sistēma, kāda ir, ja? Nav pretī, kā nevienas atbildīgā, kas to būtu noteicis, tālāk nav process, kas no tā izriet, ka viņi ir sevišķi slepeni, kādu pasākumu tālāk jāveic, tad tālākā ķēdīte beidzās, ir tikai vienkārši apraksts, kā mēs to it kā daram. Nu, tas ir tā īsumā, kas ir redzēts praktiski, ja, no juridiskās, no informācijas sistēma puses, un nu, tāds mans komentārs, ja, ko es varu jums šodien sniegt. Varbūt ir jautājumi. Tur ir viens, ja. Labdien visiem. Man ir jautājums par datu subjektu identifikāciju. Jūs teicāt, piemēram, arī, ja cilvēks reģistrējās internet veikalā mājaslapā, ja, tad vāc arī piekrišanu uz piekrišanas pamatā tiek veikta tā datu apstrādē. Vai nepieciešams to datu subjektu identificēt, kad viņš reģistrējas un kad vāc, piemēram, piekrišanu? Un it īpaši gadījumos, kad cilvēks datu subjekts, viņš, piemēram, pērk preci un pērk preci izmantojot kreditēšanas pakalpojumu. Un arī no viņa tā skaitā tiek saņemta piekrišana, iespējams, maksātspējas vērtēšanai. Jā. Jūs uzdevāt aptuveni stundas atbildes jautājumu, ja? Jo identifikācija tīri priekš piekrišanas regulas izpratnē nav vajadzīga. Piekrišana ir derīga arī nezinot personas identitāti, pieņemsim viņš noklikšķina, ka viņš piekrīt kukijiem. Mums nav obligāti jāpaprasa viņa personas kods. Bet problēma vairāk saistās ar citiem mērķiem, kāpēc identifikācija ir vajadzīga. Pieņemsim, izsniedzot kredītu, ir jāpārbauda personas maksātspējas vēsture, ko patērētāja tiesību centrs liek darīt, un tad ir jāsāk domāt, kā to nodrošināt, jo tātad šajā internetu vidē, nu, tomēr persona ir anonīma, un tas nav tikai šis gadījums. Un faktiski tā ir tāda neliela problēma no juridiskās puses, jo nu, tomēr cilvēki ikdienā nelieto personas apliecību, lai savu identitāti weblapās pierādītu, un tad ir jāizvērtē tiešām, kur tas ir nepieciešams, nevis dēļ piekrišanas datu apstrādei, bet dēļ citām prasībām, ko izvirza valsts, pieņemsim tur nu, naudas legalitāte, tur darījums vai ir tiesisks, ja mēs nezinām, kas viņš ir un tā tālāk. Īsumā tā. Vai būs vēl kādi jautājumi? Jā, jo jūs slēdā rakstīts, ka personas datu apstrādes sistēmām kādreiz ir veikta informācijas riska analīze. Bet vai šo jautājumu nav jāskatās plašāk, jo personas datu apstrādes sistēma ir ne tikai informācijas sistēmas, bet pat procesas organizācijā. Un vai tiešām tās informācijas sistēmas ir tās, kurām aizmirst veikt risku analīzi, un vai nav jāskatās plašāk šo jautājumu, visam procesam nevajag risku analīzi veikt?
Es piekrītu, jo daudzos gadījumos vienā datu apstrādē vai kaut kādā biznesa procesā ir iesaistītas divas, trīs, četras un piecas sistēmas. Līdz ar to mums nebūtu jāveic tā šauri varbūt analīze katrai sistēmai atsevišķi, bet vienkārši vērtēt riskus uz visu procesu vai funkcionalitāti. Arī tā var darīt, jā. Jo notiek arī papīrā. Personas dati sākas papīrā un tikai tad viņi iekrīt informācijas sistēmā. Jo parastais ir tas, ka visi saka, informācijas sistēmām ir veikta riska analīze, visi kārtībā. Bet man liekas, jāsāk no tā, kurš šī informācija rodas un jā, viņi tiek uzturēti sistēmās. Protams, tātad no 32. Panta viedokļa, pieņemsim, konfidencialitātes riski būtu jāvērtē uz visu datu apstrādes procesu. Nu, tas jautājums man tikai tāds piemērs, jā, kā tas varētu būt. Vēl pēdējo jautājumu. Es nezinu, īstenībā, vai šis jautājums būtu uzdodams tieši jums. Man kā juridiska biroja pārstāvim ir šāds jautājums. Piemēram, kad pie mums vēršas klients, lai mēs iesniegtu prasības pieteikumu tiesā, mēs viņu datus apstrādājam pamatojoties uz līguma. Bet viņš mums sniedz arī trešas personas datus, atbildētāja datus, un mēs tos apstrādājam. Un uz kāda pamata? Jā, šeit ir zināms jautājums par statusiem. Pieņemsim, vai klienta advokāts ir apstrādātājs vai pārzinis. Tātad pēdējā laikā es, teiksim, to arī palasīju, un tātad tā atziņa varētu būt tāda, ka ja tā organizācija, kas sniedz pakalpojumu, pieņemsim, tas ir Latvijas pasts, kas arī nosūta vēstules, advokāts, ārsts bieži vien, ja? Ja viņa darbību regulē kaut kādas profesionālās normatīvu aktu prasības, kas viņam ir jāizpilda neatkarīgi no tā, kā jūs to līgumu esat noslēguši, tad drīzāk viņš ir pārzinis pats šiem datu apstrādē. Pieņemsim, tātad advokāta gadījumā viņš nebūtu vienmēr vai uzskatāms uzreiz par apstrādātāju klientam, bet gan par pārzini, kurš sniedz pakalpojumu, saņem datus, lai šo pakalpojumu sniegtu, un tad viņam tur būs gan līgums, gan leģitīmā interese, iespējams, ka tā to var traktēt. Jo, teiksim, pēdējā laikā arī vislielākā neizpratne, kas tagad valda, mēs viens otram pēpastiem pārsūtam līgumus, it kā, kas ir jāslēdz ar apstrādātāju, un kas tik tur nenotiek. Tātad jūs esat apstrādātājs, bet trīs dažādi klienti jums atsūta pilnīgi dažādas līgumus, kur vienā gadījumā viņi uzskata, ka jūs esat pārzinis otrāk ar apstrādātājs, kaut gan identiskas situācijas ir. Tātad ļoti ir arī neizpratne par šiem statusiem. Tātad status apstrādātājs būtu tad, ja tātad jāskatās, vai šis datu saņēmējs atrodas tātad datu devēja pakļautībā attiecībā uz šo datu apstrādu un cik lielā mērā viņam jāpakļaujas tiem norādījumiem. Jo mazāk viņam jāpakļaujas, nosakot kaut kādus apstrādes veidus, jo vairāk viņš varbūt ir tomēr pārzinim ir atdevis tos datus. Paldies, Māri, par ļoti vērtīgajiem praktiskajiem padomiem. Es domāju, ka šī sesija jums ļoti bija visiem interesanti. Es arī gribētu jums paldies no pasākuma organizētājiem. Un jā, ja šodien mēs runājām par to, kas mums ir jādara, lai sagatavotos regulu un lai ieviestu regulas prasībām, tad pavisam noteikti nākamgad jau mēs varēsim runāt, kā šī regula tiek piemērota praksē, un mums jau būs pavisam jauni izaicinājumi. Un paldies visiem gan klātesošajiem, gan tiem, kas skatījās mūsu tiešraidē, un novēlu, lai jums vieglas šis ieviešanas ceļš būtu. Paldies!